Sveiki! Smaidī! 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 Jā! Viņa māks smaidīt, viņai tas ir iemācīts triks. Viņa šitā smaida, viņa prasa našķi šitā. Pozai kamerai tagad. Jā, viņa ļoti gudra. Vislielākais sots pagaidām man būtu pārdzīt man uz pilsētu vai uz ciemetiņu. Man jau tas būtu ļoti liels sots un vēl pamest Latviju. Nu, tas es nezinu, kā vislabāk zem kaut kur zem tiltu, man liekas, dzīvot nekā kaut kur ārzemēs. Jo, nē, es nevaru kaut kur aizbraukt svešumā. Tad ir, teiksim, tie Igaunijas lāči jūs neapciemo? Apciemo. Jā, mums tie diezgan traki bija. Vienu gadu bija ļoti traki vilkiem. Atceries, mums gan šito elektrolīniju, tur nostaigāja trīs vilku pēdas. Un man tāds zirga arī bija diezgan satraukušies, nu, ja viņi jau jūt un tā. Un tas bija diezgan tāds traks laiks ar tiem vilkiem. Tagad tie lāči, nu jā, tad, kad izpostīja tur netālu to bišmaiņu, tad bija tā, es nevarēju saprast, kāpēc visi zirgi palika bailīgi. Visi. Pat visdrošākais zirgs nevarēja man uz stalla aiziet, viņš no visa baidījās. Es nevaru saprast, kāpēc? Un tā pēkšņi baila. Un tad pēc mēneša atnāca avīzīte, kad ir izpostīta bišmaiņa, te patāms, miciņās, un mēs tāds salikām laiks kopā. Skaidrs, tieši tas pats laiks. Un zirgs jūta, ka tur ir lācis un tā, un tad palika bailīgi, bet nu, pēc mēneša jau viss bija kārtībā. Bet tā lāča diezgan, man liekas, piestaigā regulāri. Tur arī... Katru tepat, gadu garām staigā. Jā, lūši. Lāči, vilki, lūši. Brieži, te, jā, aļņi mums te caur pagalvu vienmēr izskrien no rīta. Aļņi saplēšu aploks un aiziet laimīgi. Jā. Latvijas pierobežā, kur Igaunija ir tuvākā savu pagastu vai novada centrs, kur apkārt netrūkst pamestu lauku māju, kur kaimiņu valsts lāču apciemojums nav nekas neierasts, savu saimniecību izveidojuši gados jauni cilvēki – Laura un Kristaps Buiļi. Viens no viņa saimniecības darbības virzieniem – saglabāt Latvijas ardeņu šķirnes zirgus. Tās divas ķēves, kas ir pa kreisi ar baltām pierēm rudas, tās ir Latvijas ardeņu ķēves. Tā ir lielā ir Lēdija un mazā ir Jašma. Tas te priekšpusītē, kur tagad bija pie Opīša, tas arī ir Latvijas ardeņas, bet tas ir Opītis. Viņam ir diezgan tāds sāpīgs stāsts. Apakšā es viņu nopirka pilnīgi visām iespējamām veselības problēmām. Viņš gan rīzē nomira pagājušajā gadā. Bet tagad viņš ir tā atkopies, kad viņam enerģijas ir tik daudz. Un tad mums arī Latvijas genofonda ķēve, tā Sigulda, kas arī ir iekļauta ģenētiskā resursa saglabāšanas. Mums ir te vairāk vai mazāk un tādi zirgi, kur ir saglabāšanas programmās iekļauti. Tad ir melnā ar balto pierī, tā ir Zuzīte, tā ir no Lietuvas. Tā ir visdrošākais zirgs mums, viņa trīsgadīgs bērniņš ar viņu jāja. Tā labi, es izlaidīšu meiteni sārā. Tas tev otrs ir tas ārdenis, ja? Jā, šitā ir ārdene. Tā ir, un šitā maziņā par šitā maziņā Jašma, tā ir arī Latvijas ārdenīte, bet viņa ir mazā tipa, tā ir lielā tipa. Jašma man ir tāda, kā, es viņu sāku, sauc viņu pa širmīti, tāpēc, kad viņa ir šausmīgi enerģiska. Lai vēl ārdenis ir kā jābūt mierīgai, bet viņa ir arī alfķē, viņa ir bara vadone. Viņa divas stundas man skrēja apidu auļos, lēkšos, rikšos, viņa tāpat man soļos negribēja iet. Viņa ir ļoti, ļoti spēcīga un aktīva. Tas ir tas vecais tās? Tas ir tas vecais tās, jā, Opītis. Ar viņu ļoti īpašs stāsts viņu man piedāvāja. Laura, tu negribi vienu Opīti paņemt pie sevis? Nu, un es tāds, nu labi, nu es pamēģināšu, paskatīšos, un mēs aizbraucām paskatīties, un viņš bija ļoti, ļoti švakiņš un ļoti, nu, depresīvs. Viņš arī tās paši ārdeņš ķirnē. Viņš arī ir ārdenis, jā, tikai viņam ir 23 gadi, un, nu, nevar zināt, vai tie ir īstie gadi. Jā, Jašma, tā ir bara vadone, redz, kā viņa aiztriec projām, jo viņi pie ūdens. Nu, jā, viņiem ir sava hierarhija. Mums ar vīri ļoti patika tieši lielie, resnie, spēcīgie zirgi, jo, nu, pēc būtības viņiem jābūt mierīgiem, nosvērtiem, un tas turismā ir, nu, vēl labāk nevar būt, jo viņi ir diezgan izturīgi arī slodzē. Pie viņi var iet, nu,
katru dienu slodzē, viņiem tas īsti neko arī tā neizteiks. Un viņiem arī veselības ir ļoti spēcīgas un tāda pieticīga arī barošanā. Latvijā jau viņi gandrīz izuduši, jo? Latvijā tieši Latvijas ārdenes, jā, viņi ir kritiski maz. Kopā bija 15 ķēves un 4 ērzeļi. Un tad mums ir divas ķēves. Aizpagājušajā gadu piedzimā pirmais šķirnes kumeliņš Jašmaja. Aizbrauc uz Cēsīm, turpināt savu darbu tālāk, jo mums saimniecībā neder meitas, jo mums ir viens ērzelis, kurš vajag turpināt, tad mums ir jāiepērk jaunās ķēves un kumeliņi. Vai kaut kāds atbalsts no valsts arī, teiksim, šajā programmā? Vai? Pašlaika tikai tik, cik entuziasms, it kā solīju šogadu, bet tagad atkal soli uz nākošo gadu. Genofona ķēvēm, kas bija tā Sigulda, tā arī ir Latvijas braucamā tipa. Ķēve tai gan ir atbalsts, un tiem maksā kaut kādas naudiņas tik uzturēšana, lai cilvēkiem būtu vieglāka. Bet tie zirgi ir stipri vairāk, bet viņi arī ir tā kā saglabāšanas programmā. No ārdeņi tā ir ļoti, ļoti sāpīgi, viņi ir ļoti mazi. Kāpēc ir tāda vēlme saglabāt, teiksim, šīs Latvijā raksturīgās šķirnes? Es pat nezinu. Tas tā nejauši sākās? Varbūt kaut kāds patriotisms, tas, ka es gribu, lai Latvijā tomēr paliek tie latviešu zirgi. Protams, ir vēlme, tur es gribēju nopirkt beļģu vezumnieku, kas no Danijas, Beļģijas tur nāk. Bet tomēr tā ir mūsu paša šķirne, un kāpēc, lai viņi iznīcinātu, tomēr, lai ir cilvēkiem ko atrādīt, kad mums ir pašiem savu zirgu šķirne. Man bija pirmais zirgs. Atvedu mājās, to man vīrs nopirka. Un tad tomēr tas ir dārgs, viņš gan bija lēts zirgs, bet tāpatāms es viņam liku nopirkt zirgu, un tad ir zirglietis, jo ir zirgs, un tad ir zirglietis, un zirglietis arī ļoti, ļoti dārgs zirgiem. Un tad man pilnīgi tāds kauns bija, prasīt nopērc man seglus, nopērc man to, labi, seglus man aizdev, iemauks man aizdev, un tad ir tādas sviedrenes, austiņas, vispārēj tie skaistumlietis. Un tam ir tā, ka man bija kauns prasīt, un es paskatījos veikalā cenas 30, 40 lati tad vēl bija. Es tāds, nē, es to nevaru atļauties, nevaru atļauties un visu. Un tad es mājās vienkārši skatījos, man bija viena oriģinālā, kas man bija aizdota. Un es tā skatījos, tos iedrenes, domāju, bet tur taču nav nekas tik sarežģīts. Tur nošuju, šeit nošuju. Tad es mājās sagriezu pirmo halātu, pirmo segu. Un es uzšo pirmo sviedrinīti, dzeltene tā bija. Un maniņi vēl ir, ja gribat, es varu viņu parādīt šī te. Ar ko viss sākās? Ar šito viss sākās. Jā, šī bija pat pirmā, un šeit reku ir sagrieztais halāts. Es atradu mājās vienkārši halātu un sagriezu viņu. Un uzšuvu, protams, ar Latviju rākstu uzreiz un visu, jo man ļoti patīk tā. Un tā arī tas aizsākās, es ieliku internetā. Kad, mana pirmā sviedrinīte, tad cilvēki tāds, nopietni, tu uzšuvu sviedrini, kā? Tas ir vispār tās darbs. Un es tāds, tur taču nekas tāds nebija, vienkārši ņēma un sašu, un tad man teica, aizdevu šuju mašīnu, un es uzšuvu vēl nākošo, no kur man rokas trīcēja, šitā bija otrā, tādas atrast nevar nekur, tas raksts ir tāds, ka viņas nekur neatradīs, protams, viņa ir diezgan pabriesmīga, bet es uzšuvu otro, un tad cilvēki, ej, tu negribi man arī uzšuvu, tik skaisti, es arī tādu gribu, es gribu tādu sviedrinu, es tāds, labi, kas te man ko uzšūt un tā, un es uzprasīju cenu tikai ticik, lai materiāli dabūtu atpakaļ to cenu. Un es tā kā uzšūju to otru, un tad man cilvēki prasa, uzšūju man zilu sviedreni, uzšūju man tādu un tādu. Es tāds, labi, tā kā jāsāk jau šūt nākošajiem. Un tad man tāds es uztaisīju arī austiņas, tā kā komplektu un saites un viss. Un tas, tā kā piedāvāja jau komplekts un cilvēkiem patika, un viņi visu laiku, uzšūju man to, uzšūju man šito un šito. Un tāds aizgāja. Tā te ir otrā, kura tika sabojāta. Pirmā bija tēta, to es atdevu atpakaļ. Un tad bija vēl trešā, ko es nopirku izšūšanas šim mašīnu, bet beigās arī sāk grabēt. Laura, kā tas ir, ka cilvēks, kurš nemāk vispār šūt, pēkšņi šūj tā, tur visas tās vīles, visas tās maliņu apstrādes. Maiturības skolotāja es nepatiku, es knap izvilku četrnieku, jo es darīju tā, kā man patika un kā es, tā kā, piemēram, viņa teica tur, pieliec maliņu, tur jau obligāti jāsadiedz vai kā, es teicu, nē, tu taču uzreiz var šūt, kāpēc uzreiz tās tik liekas darbs jādara? Un es tā kā darīju tā, kā man patika un man sanāca, bet viņai nepatika tas, ka man nebija tas process, tā kā, kam būtu jābūt obligāti visiem, lai sanāktu, es to izlaidu. Un tāpēc man bija gandrīz četrnieks,
Es diezgan nepatiku viņai, jā, un tad bet beigās redz, nu, tā tas viss notika, tā es nekur nemācījusies, neko nebija, un cik tik maitarībā mums tur iemācīja cimdu tā, adīt un viss, neko tādu. Nu, lūk, un tā ir otrā, un tad ir šitā te pirmā rūpnieciskā šūjmašīna, mehāniskā, jā, un es biju ļoti, ļoti laimīga, es viņu dabūju. Un tad mēs sākām šūt ar šito, un tad viss notikās. Un tad laimīgā sagadīšanas kārtā mēs arī nopirkām šo te otro šūjmašīnu, kas ir arī rūpnieciskā, viņai forši, ka viņai visas programmas, viss, kas ar šito šūjmašīnu pārsvarā šūju smalkos darbiņus, rozetes un tādas austiņas un tādas mazos darbiņus. Ar to te vairāk tādas smagos darbus, kā sviedrenes un kājsargus, šitā ir stiprāka, bet tā ir tā daudz labāk. Tā, šito te nabadzīt, es likšu atpakaļ. Bet nu jau pamazām pasūtījumi nāk viens pēc otra. Te pabeigtie, šitien ir tie, kas vēl jānosūta, un te ir tie, kas man vēl ir jaušu šitās nākošās nedēļas laikā. Pat arī tamborēju, ādu, šūju, nu, pilnīgi visu. Ko vajag, ja? Arī, piemēram, tagad pasūtījums man topa ļoti savāca ermoņikām soma, ko es tagad vakardien sāku šūt. Tāda būs soma. Man viņi vēl jāsaliek šodien kopā ir. Tā cilvēku vēlmēm, nu jā, tad man bija viss tā aprēķinis, viņam sūta, nu tā kā prasīja, lai kārtīgi viss nomēr, jo ir ļoti grūti tā kā uzšūt, ka tev nav tas priekšmets un tev ir jaušu. Un tad viņi bija ļoti sajūsmā, kad es vispār piekritu. Un tad ir kas kabatas piešu un viss kaut ko tādu, lai cilvēkam ir visur tādu. Tas ir pasūtījuma apjoms arī daudzveidīgāks kļūst, jā, ne tikai zirglietas. Nē, zirgiem ir tā kā pamata, un tad vienmēr ir tas jautājums, a, tu vari man uzšūt arī to un to? Un vienam tagad arī meitenei, tā pat jātniecējus uzšū mazam bērniņam rekuro segai konvertiņu. Un bikses arī savai meitiņai šo drēbes pati uz dārziņu un visu reku tev būs bikses mazajam ar silto oderīti visu un tā kā jā, es arī bērniem tā kā pasāku šūt arī savai meitiņai šuju jaciņas, krekliņus, bikses, pilnīgi visu tā uz bērndārzu. Man gribās, lai bērniņam ir smuki. Jā, tā kā rekur arī bija starp citu viens pasūtījums šodien nodos tiek. Te ir ļoti, ļoti daudz darba, ārēji ļoti daudz darba, visi nu, tā kā saimniecības darbi, tad plus vēl viss sūšana un pasūtījumi, tad vēl ir mājas darbi, viss gatavošana, drēbes, bērns, vīrs un tas viss beigās ir tā kā no rīta sāc, tā beigās iekrīt gultā un bez brīvdienām vienkārši, bet ir tas, kad patīk. Tā saistībā ar zirgiem Laurai atnāca arī savs biznesa, dažādu zirglietu un piedrumu šūšana. Kopumā 19 dažādas zirglietas. Piem bija speciāls pasūtījums, prasīja zils sviedrenes zelta akcentiem, aizgājus krustpili, bija arī austiņas, saites, viss šādas te, un tā ir tā kā baroka stila, un cilvēks vienkārši atsūta internetā. Es gribu tā, piemēram, tur zilu vai zaļu ar tādiem akcentiem, tādu un tādu formu. Es tāds labi, viss tiek pierakstīts un tad divu nedēļu laikā, es parasti cenšos divu nedēļu laikā tā kā tās vēlmes izpildīt. Te ir maza daļa tikai no tā visa, ko es taisu. Te ir miniatūrā zirgu sakas iesāku, jo es arī restaurēju lielās sakas, tur ir iesākti koki un reku, tur ir arī restaurētās sakas. Nu, cilvēkiem vienkārši ir diezgan grūti nopirkt jaunas sakas, jo viņas maksā ļoti dārgi un tad vieglāk ir restaurēta. Un tad ir transporta kājsargi, sviedrenes, našķi somas, bikses, pārvalki, segli, bezkarkasa, visādi palikņi, austiņas, sviedrenes, seglu pārvalki, palikņi, saites, no striķiem viss kaut kas, tur ir striķa pauši, dažādi pavadas. Jā, tā ir austiņas un rozetes sāku tagad šūt, kas ir diezgan Latvijā pieprasīts, jo īsti sacensībām. Jā, sacensībām, jo Latvijā īsti neviens tā viņas netaisa, vēl viena sieviete taisa, kas sapratu. Un tā. Tā kā man tirgus aizgāja ļoti liels uz Igauniju ar rozetēm. Tur man bija pasūtījums 128 rozetes,
Un tad bija 80, un tagad uz decembri būs vēl pasūtījums. Latvijā arī daudziem staļiem diezgan bija kopumā kaut kāds 80-90 rozetes aizgāja. Bet jā, es viņus nesam tikai sāku taisīt, un man jau uzreiz tāds pieprasījums bija, un es tāds pilnīgi nobrīnījos, bet jā, aizgāja tas viss. Un atrasties tā ir savus biznesi. Jā, ar šito es atpelnu savu zirgu uzturēšanu tā, lai es nebūtu vīram uz kaklu, kā sāku, lai viņam višķiņ vieglāk tā to visu panest. Tas tirgus vairs nav tikai Latvijā? Nē, jau pagājušajā gad beigās man jau sāka tirgus parādīties uz Igauniju. Igaunija uz vienu stālu konkrēti, tur ir mans pašlaik lielākais tā kā noiets. Tad aizgāju uz Dāniju, uz Ālandu salām bija, uz Spāniju, uz ASV. Kur man vēl aizgāja. Un caur internetu? Lietuva, Baltkrievija, protams, jā, caur internetu, caur Facebook pārsvarā, un jā, uz ārzemēm arī diezgan iet, bet pārsvarā uz Igauniju. Bet tā Latvija arī diezgan, es vēl cenšos tik galā ar Latvijas tirgu, un tā, man parasti saka, tā kā attīsties vēl vairāk, un tā kā paņem darbiniekus, un tā tālāk, un attīsties tāds, sanāju tam gatava, nu tā kā, nu, paņem to darbinieku, jo man tad ir jārūpējas arī par to darbinieku, nu tā kā atbildības sajūta. Bet nākotnes iespēja tā ir? Jā, nu, es centīšos to izaugt. Pašlaik mums ir telpa ierobežojums, jo es esmu okupējusi, kā saka, dzīvojamo istabu, viesistabu. Tā viss man pārojas par darbistabu, un tas pagaidām mums tā kā bremzē telpa. Mēs tā kā mēģināsim izremontēt mājai otro stāvu, un tad es mēģināšu tā kā paplašināties, un tad gan, jā, es gribu tā kā nopietni tam pieiet. Ai, gudra meitene. Mēs varam iet uz laukumu. Šogad taps arī laukums jāšanas treniņiem un arī sacensībām, un no jau pirmais kurģu kauss te aizvadīts. Un lai arī šķiet, ka saimniecība ir diezgan patāla no pilsētām vai pagastu centriem, par apmeklētāju trūkumu nevarot sūdzēties. Jā, bērni brauca maziņi, mazākam bija cik 4 gadi? 4 gadi laikam bija mazākajai meitenītei, kas arī no Valkas puses brauca un trenējās un tā nopietni. Un tad, jā, nu, uz nākošo... Tā pierobeža nav nemaz tukša. Kā es jums jau teicu, tās tukšās mājas, bet tas nevar vērtēt. Tā kustība te notiek, jo arī mēs tā baigi popularizējuši sevi neesam. Nu tā, ka liktu iekšā, kad piedāvājam izjādes un tā tālāk. Mēs baigi tā neesam, bet turisti brauca, grupas brauca, 44 bērni brauca, grupas lielākā ārprāca. Un turisti brauc uz izjādēm, pajūgiem, uz ekskursijām, cilvēkiem interesē, un viņi brauc pat no Valmieras. Meitenes bija pat no Adažiem, pat no Ogres, no Jēkabpils brauc tikai vienkārši pie zirgiem. Labi, sākat sūtīt jau. Sūta siģi jau laicīgi, jo viņa ir diezgan slinka. Vēl sūta kārtīgi. Lai lēc tur līdzi. Jā! Senču pienāju! Ļoti labi! Mums ir diezgan maziņi, daudz tādas pavisam maziņas, kas knapi sēdēt, jau māk jau atved un uztutē augšā un sāci trenēt. Kā ir paša meita? Oi, tur ir diezgan traki. Kā parasti ir tā, ka pašu bērniem un tiem zirgiem tā kā vismazākais laiks, jo mēs seglojam zirgus, tad, kad atbrauc turisti un tā. Un tad mēs kaut kad sanāca iedvesma, pamēģināsim meiti tā kā uzlikt. Tā jau, kad seglojām, tā viņa visu laiku sēdē, bet tā uz laukuma zirgu viņa bija pirmo reizi. Mēs sākām soļot, sākām rikšot, viņa sāk smieties, viņai tā iepatikās, ka vienkārši mēs nokāpām no zirga nos, Anci, nu visu laiku viņai gribas to zirgu un tad mēs tās labi, rītdien viņa atkal pienāk rītdien pirmais, ko pasaka, Ancītis, mums ir solpītis, ko viņa jāja. Un visu laiku neko citu nevajag, tikai zirgu, visur zirgs. Būs turpinājums. Tur būs. Viņa arī mājās, viņai tāds šūpuļs zirdziņš, uz ko viņa, vispiem nopērk zirglietas, kā sākumā viņas ir mājās. Viņa paņem jau zirgam to sviedrinīt, uzliek jau šūpuļs zirdziņam, uzliek jau austiņas, uzliek jau iemaugts, pat kāp mugurā un jāj un visu. Tā pa nopietnā, un tad ir kājsargi viņai jau tur zirdziņam salikt, un viss kaut kas, viņa jau zina, kas, kur ir jāliek zirgam un visu, tā kā. Maziņš divgadnieks jau drīz jau pārspējas jau mani. Taujāt, kāpēc tomēr izvēlējušies savu saimniecību vedot tik tālu prom pašā Latvijas malā, Laura un Kristaps atbild, ka tas ir bijis pat apzināts solis. Nu, vaininieks. Man jau no bērnības gribējās laukos dzīvot, strādāt, saimniekot.
Pilsētā nesaista, pagaidām vēl nekas. Aizbraukt iepirkties, jā, bet tā kā kaut kur dzīvot, ne. Protams, kad gribētos nedaudz tuvāk sabiedrībai, lai nu, mūsu biznesam labāks ritēt. Jā, vienu brīdi tā arī domājām. Ir tomēr patīkam. Ir savu harmoniju tik tālu, jā, jo mēs esam tālu, mēs esam, nu, tā kā, kā mēs sakam, mazliet īpašāk ar to, ka mēs dzīvojam tomēr tur, kur no kurienes visi bēg. Mēs te dzīvojam un mums viss iet un aiziet un notiek. Pie mums brauc un mēs nesūdzamies tā, ka mums te ļoti, ļoti grūti. Nu, protams, ir grūtāk, jā, pie pilsētā būtu vieglāk, bet tur ir sava tā romantika un tas skaistums, ka mēs tomēr tā kā cīnamies vēl par tiem laukiem un visu tā. Un tā saimniekošana kas ir? Tas, ko jūs man stāstījāt, ka bija laikam graudi, ja labība bija. Jā, sākumā bija graudkopība. Tagad uz mazākiem lokiņiem, es domāju. Graudkopība izvērtās diezgan tāda riskanta nozara. Bija tur, risks, tehnika. Tad ir sausums uznāk, tad lietus uznāk, tad vēl kaut kas un tā kā diezgan tā kā noplaka tas viss. Un tad iesākās tā zirgu padarīšana, tad tie zirgi bišķiņ te pārņēma visu un jā, tad tā šūšana aizgāja, tad vīrs tā kā vairākas to lokkopība aizgāja gaļas lielopiem. Un tad to mēs tagad tā kā visu cenšamies kopā apvienot un tā mēs tad dzīvojam. Nu, nozarītes mums ir daudz. Jā, bet tad jauni cilvēki iznāk arī laika kaut kādām izklaidēm līdz kādai pilsētai vai aizbraukt vai nevalk tās nemaz. Nu, pagaidām pēdējie divi gadi bijuši tādi gadi, kur mums vajag pastrādāt, lai mēs to visu turpinātu, jo ja mēs nestrādāsim, tad nekas te, nu, nenotiks. Un tad ir tā, ka mēs tās izklaidus un tā tālāk esam tā kā pavirzījuši nost, kamēr mēs tiksim apkār normāls ķepām, nu, uz kājām, tad mēs tikai sāksim atkal kaut ko tā. Bet, protams, prasās jau atpūsties, bet tad ir tā, ka mēs aizbraucam uz to pilsētu pēc materiāliem, nu, man pēc šūšanas materiāla, viņam pēc priekš lauksaimniecības, mēs tā aizbraucam. Vai tāds atbrauc mājās, mēs esam apakaļ mājās, cik labi. Un tad tā pilsēta mums ir tikai tā ātra atbrauc veikaliem un neko vairāk, jo nu, arī man tā vienmēr galva sāp pēc pilsētām. Nu, vienu brīdi bija tā, ka tiešām jauniem muki no laukiem diezgan jā, smagi, mums bet kā ir tagad? Vai nav drusiņ tas pagriezies apakaļ, ka jaunie to... Jā, jo tad, kad mēs sākām ar visu nodarboties pārsēt, turisti atbrauc pie mums ir tā, jauni cilvēki! Ko jūs darat laukos? Jūs jauni, jums pilsētā jābūt. Ko jūs laukos darat? Mēs tāds, mēs saimniekojam un tā, nu nelikās tas tik īpaši un tā. Tad mēs tam visam tā pievērsāmies un skatījāmies un jā, ka, nu, ja ir jaunietis, tad viņam jābūt ir pilsētā. Jaunieši laukos nedrīkst būt. Mēs tāds, kas tas par stereotipu? Nu tāds diezgan pabriesmīgi un sākumā bija tā, bet tagad paliek jau tas tā kā vairāk populāri, tā kā sāk pārcelties uz laukiem un arī tie cilvēki arī uz laukiem tā kā vairāk grib, jo arī tā pilsēta, tā burzma un tā ķīmija, nu tā viss izplūdes gāzes un vispārējais arī bērni, viss tās jaunās ģimenes, viss pārsvarā tā kā grib apakaļ uz tiem laukiem, ir tomēr tā ir svaigāks tas gaiss un miers un klusums un paliek vairāk, es arī saku, ka paliek vairāk. Nāču pie manis, nāču mazā bizīte. Pasmaidi, smaidi, smaidi. Malacīte. Kad tev neesi bez smaidi, smaidi. Malacīte.